Labdien, dāmas un kungi, ēterā raidījums attīstības kods. Visi tie, kam interesē lauksaimniecība un lauksaimniecības inovācijas, visticamāk pēdējo māja nedēļas nogali pavadīja Tērvetes pusē. Tur, pateicoties agrofirmu Tērvete laipnajai uzņemšanai, norisinājās fonda Latvijas lauku attīstībai rīkotā traktordiena. Šī gada tēma – viedā lauksaimniecība praksē. Un traktordiena ilgi jau 2 dienu garumā. Dienu pirms traktordienas atklāšanas 27. maijā notika Baltijas valstu lauksaimniecības ministrija augstāko amatpersonu tikšanās, kurā tika pārunātas nozares aktualitātes un notika apmainīšanās viedokļiem par Baltijā un Eiropas Savienībā svarīgiem jautājumiem. Amatpersonas klātienē iepazinās ar traktordienas pasākumiem un Latvijas Republikas zemkopības ministrs Jānis Dūklavs aicināja atbalstīt mūsu lauksaimnieku ierosmi Latvijas traktordienu pārveidot par visas Baltijas lauksaimnieku tikšanās reizi. Jau 7. gadu šī traktordiena ir kā ģimenes svētki, jo tajā notiek traktoru sacensības, tehnikas demonstrācijas, dažādas izklaides gan lieliem, gan maziem, var iegūt informāciju par dažādiem pakalpojumiem un daudz kas cits. Pagājušajā gadā traktordiena notika zemnieku saimniecībā Eriņi. Šogad akcijas sabiedrības agrofirma Tērvete laukā Anškini. Tērvete izsenis jau ir bijusi tāda darbīga vieta, kur darbīgi ļaudis ir apstrādājuši zemi. Ja? Un viena lieta ir, kad mēs kaut ko izstāstam, un otra lieta, kad mēs visi varam to apskatīt. Ļoti lielu darbu ir ieguldījis Rihards ar visu savu komandu. Ļoti, ļoti lielu darbu un apbrīnojami. Ir tas, ja, kad cilvēki ir tik uzņēmīgi, ja, lai norganizētu šādu pasākumu. Tas ir ļoti, ļoti liels darbs. Šī ir pirmā reize vismaz mūsu Latvijas lauksaimnieku izstāžu veidotāju vēsturē, kad mēs organizējam Baltijas valstu izstādi. Un šodien arī šeit piedalās gan no Lietuvas kompānijas, gan no Igaunas kompānijas. Tā kā traktordienas tēma bija viedā lauksaimniecība, notika lekcijas pieredzes apmaiņa, klātesoši varēja iepazīties arī ar inovatīvu tehniku. Svarīgi braukt pieredzes apmaiņā Baltijas valstīm vienai pie otras, nevis kaut kur uz ārzemēm. Es domāju, protams, nav nekādu šaubu, ja tas ir atkarīgs no tiem cilvēkiem, kas to dara, ja. Un Latvijai ir ļoti liels potenciāls. Nākamās traktordienas būs vēl plašākas, jo tajās piedalīsies Somi un Vācieši. Klātesoši varēja pārliecināties, cik skaisti, gudri apsaimniekota ir agrofirma Tērvete un cik labs piemērs tā ir citiem pārņemot labo praksi. Varēs redzēt to darbu, ko šeit cilvēki ir paveikuši. Ja? Ir viss sākot no laukiem, beidzot ar tām lietām, ko mēs esam pēdējos gados uzbūvējuši un sākuši eksploatēt. Kur ražojam jaunas produktus, jaunas preces, dodam kādu pienesumu ikvienam. Paškauska kungam, lielās kompānijas vadītājam gribu izteikt sirsnīgu paldies par to, kad tāda izstāde bija iespējams organizēt. Visi atbraukušie varēja arī iepazīties ar viņu pieredzi, kur uzskatām ir redzams, kā viņi gudri sasaistījuši nozares. Traktordienas 2016. Kuplajā apmeklētāja pulkā bija sastopami arī iepriekšējā gada traktordienu saimnieki. Šis pasākums bija attīstošs. Jo ieguvēji bijām arī mēs, protams, ļoti liels darbs. Ieguvējas bija kompānijas, kuras piedalījās. Un katrā ziņā to, ko katrs uzņēmējs lauku šeit ieguva, ko iemācījās, tas ir tomēr paliekošs. Mēs jau skatāmies nākotnē un sakarā ar Latvijas 100 gadi, tātad 2018. gadā, no traktordienas notiks pie mums Eriņos, un arī šajā pasākumā piedalīsies visas 3 Baltijas valstis. Un šodien mēs no rīta tātad dzirdējām ministru, uzstājamies. Un katrā ziņā tas ir ļoti labi, ka šīs 3 Baltijas valstis tiek apvienotas, sasaistītas kopīgā darbā. Un tā kā jau, teiksim, mēs redzam, ja 7 gadus atpakaļ mēs braucām uz Vāciju, uz Poliju, uz Poznaņu mācīties pie viņiem, tad šobrīd jau viņi var mācīties pie mums, ja? Jo konkrēti vakar arī mūsu saimniecībā bija lietuviešu kolēģi, lielāko saimniecību, var teikt, vadītāji, lai paskatītos Eriņu izmēģinājums, jo 22. jūnijā pie mums notiks skanda agras dienas, un tātad mūsu laukos ir gan kviešu, gan rapšu izmēģinājumu sējumi. Latvijas lauka attīstības fonds ar Rihardu Krastiņu priekšgalā ir tāds veidojums, kas cīnās ne tikai, teiksim, lai pastāvētu lauksaimniecību, bet lai lauksaimniecība izglītotos, lai panāktu noteiktu rezultātu un izaugsmi ne tikai tādā nu, vienkāršā līmenī, bet zinātniskā līmenī, nopamatotā līmenī. Tāpat Grantiņas kundze uzsver, ka tas tiek darīts nevis domājot šauri par vienu nozari, bet gan par vairāk.
vairākām Latvijas tautsaimniecībai svarīgām nozarēm. Liels palīgs ikdienas darbos lauksaimniekiem un ne tikai ir kompānija Hansaflex Hidraulika, kas ir uzņēmums ar pasaulīgām aktivitātēm šķidra plūsmas tehnikas jomā. Hansaflex Hidraulika izgatavo hidropievadus, arī remontē viņus, kā arī ir mums ļoti attīstīts hidrocilindru izgatavošanas cehs. Remontējam tos cilindrus un izgatavojam arī jaunus. Mēs piedāvājam arī smērvielas, eļļas, blīvējumus, dažāda veida un manžetes. Ar pieaugošo darījumu vietu tīklu Hansaflex Hidraulika ir nostiprinājušies reģionos, tādējādi kļūstot pieejamāki klientiem. Mums pašlaik ir 18 filiāles Latvijā un šogad arī top tukumā. Vēl viena 19. filiāle. Ja kāda no nepieciešamajām detaļām nav uz vietas konkrētajā filiālē, tad tā tiek atvesta no citas filiāles jau nākamajā dienā. Ja to nepieciešams izvirpot, tad tas tiek darīts rindas kārtībā. Mēs arī varam izbraukt pie klientu uz vietas. Ir mums bus, kas ir aprīkots pilnā aprīkojumā hidropievadu izgatavošanai, un šogad arī mums ir jauns pakalpojums koordinātu izvirpošana. Tas ir precīzu sēžu un urbumu restaurācijai. Mēs piedāvājam lauksaimniekiem ne tikai hidrauliku, bet arī dažādus risinājumus sarežģītajos mezglos, teiksim, tapas, bukses, cilindru štokus un viss, kas saistīts ar cilindru izgatavošanu. Piedāvājam arī celtniecības mašīnām, daudz un dažādi, pat ja ir nepieciešami aviācijām, kas saistīts hidraulikā. Kompānija attīsta iekšējos pakalpojumus tādējādi veicinot konkurenci. Tāpat tiek patstāvīgi attīstīta pārdošanas kvalitāte, profesionālā kompetence un personīgā izaugsme. Hansaflex Hidraulika tiek vērtēta un uzskatīta par taisnīgu un pievilcīgu darba devēju, kas savus darbiniekus objektīvi atalgo, iedrošina un motivē viņus vislabākajam sniegumam, kā arī rūpējas par viņu emocionālo un fizisko labklājību. Darbinieki vēl strādāt Hansaflex izaugsmas iespēju un uzņēmuma stabilitātes dēļ. Hansaflex darbinieki ir labākie savā jomā, lai kādi arī būtu viņu amata pienākumi. Kompānijas vadība uzsver, ka progress un tradīcijas uzņēmumam nav pretēji vērsti, bet roku rokā ejoši jēdzieni. Tikai tādā veidā viņi ir kļuvuši par to, kas ir šodien. Visdažādāko uzņēmumu uzticams partneris, kuru darbības pamatā ir hidraulisko savienojumu sistēmu izmantošana. Ceļu būvniecības sabiedrība IGATE šogad svin savu 25. jubileju. Uzņēmums nepārtraukt attīst pakalpojumu klāstu un kvalitāti, kā arī veicina kooperācijas principus nozarē. 2016. gada 1. jūnijā bijām ielūgti uz Norvēģijas finanšu instrumentu līdzfinansēto projektu Baltijā pirmo putu bitumu gatavošanas līnijas un otrreizēji izmantojamā asfalta augstās iestrādes līnijas atklāšana. Tā ir viena no dāvanām, ko mēs esam uzdāvinājuši paši sev, saviem cilvēkiem, savai pilsētai novadam. Bet galvenais jau ir, kas ir pati labākā dāvana. Tā jau ir tās jau sajūtas, ko mēs iegūstam no kārtējā paveiktā darba, ka līdzekļus esam tieši novirzījuši IGATES attīstībai, tās izaugsmei un kvalifikācijas celšanai. Vārdiņš IGATE jau pats par sevi izsaka upes tecējumu, un es IGATītei savai novēlu, lai viņi darbojās tā kā upītu, viņa darbība nekad neapstājās. Ceļu būvniecības sabiedrības IGATE 25 gadu pastāvēšanas laikā ir izveidojies kolektīvs, uz kuru kompānijas vadība var paļauties un kalt nākotnes plānus. Ir jau komanda mums IGATE, kad aizvien sarežģītākas lietas gan pagājušajā gadā, gan šogad tiek uzbūvētas, ieviestas jau pastāvīgi, katrs atbild par savu lietiņu. Paldies IGATES komandai, mums paliek vairāk laika domāt nākošās lietas, kas te varētu būt tālāk. Norvēģijas finanšu instrumenta līdzfinansētās programmas Inovācijas zaļās ražošanas jomā ietvaros tika iegādāta un uzstādīta otrreizēji izmantojamā frēzētā asfalta izstrādes līnija, kā arī Baltijā pirmā putu bituma jeb siltā asfalta gatavošanas līnija ar tvaika tehnoloģiju. Šinī laikā, daļai krīzes laikā, kad katra darba vieta zelta vērta, tāpēc man liels prieks par šo uzņēmēju, kurš Jelgavas novadā atklāja tādu ražotni, vairāk ceļu sāk remontēt, tomēr ir Eiropas nauda valsts ceļiem, un tad mēs ražotnē, tomēr viņa ir jauna,
veida, jauna tipa, jā, tāpēc man tiešām liels prieks, paldies. Vidē un dabai draudzīgās putu bituma tehnoloģijas pamatā ir neliela ūdens daudzuma inicēšana karstā bitumā, kas rada putu, jeb burbuļošanas efektu, kas palielina bituma virsmas apjomu un samazina viskozitāti. Savukārt, pēc asfalta ieklāšanas un blīvēšanas, ūdens klātbūte 0,0012% apjomā asfalta kvalitāti neietekmē. Galvenais iegums ir tāds, ka mums tā sezona Latvijā ir vairums tikai asfalta ieklāšanai tū 7 mēnešiem. Šī gadījumā mēs ar šo jauno produktu cērām pagarināt savu asfalta ieklāšanas sezonu. Esam konkrēti spējīgāki. Mēs varam aizvest asfaltu daudz tālāk tagad nekā iepriekš. Pasūtītājiem iegūms atkal tāds, ka mēs arī vēsākos laikapstākļos viņu varam iestrādāt, jo mums ir gan ražošanas temperatūra, gan ieklāšanas temperatūra būs zemāk pie tā visa. Jaunā tehnoloģija samazinās pievienojamo izejvielu apjomu, samazinās būvniecības atkritumu daudzumu, pievienojamā bitumena apjomu, samazinās arī gaisu piesārņojumu. Sārņojušu vielu emisiju apjomu. Kaut nedaudz samazinot šo patēriņu, visa apkārtējā vide tikai no tā iegūst. Šī tehnoloģiskā līnija paaugstina gatavā produkta kvalitāti. Un tas ir ļoti būtiski, ņemot vērā to, ka uzņēmums Latvijas valsts ceļi ir pēdējos gados ievērojami paaugstinājis kvalitātes prasības. Ceļu būvniecības sabiedrība IGATE ir uzņēmums, kas jau vairākus gadus atrodas starp 10 lielākajiem nozeres uzņēmumiem Latvijā. Mūsu sadarbība ar IGATE gan jau iepriekš, gan kā šis projekts rāda, tā mums deva pārliecību, ka tā komanda ir spēcīga, profesionāla, līdz ar to varam sadarboties un atbalstīt. Raidījuma attīstības kods komanda var tikai pievienoties šiem vārdiem, uzsverot vēl to, ka kompānija IGATE ir lokāli patriotiska, atbalstot vietējo iedzīvotāju iniciatīvas. Tas ir vidē draudzīgs uzņēmums, kas tur cieņā ētiku un atbildību. Visus viņa atbalsta projektus pat nenosaukt. Īpaši liels atbalsts tiek futbola klubam Jelgava, kas tikko ieguva Latvijas kausu 3. Gadu pēc kārtas. Un cerams, ka tas dos spēku komandai izcīnīt labus rezultātus čempionātā. Savukārt jaunās ražošanas līnijas dos spēku jauniem rezultātiem ceļbūvniecības sabiedrības IGATES plānu un projektu realizēšanā. Turpinām raidījumu attīstības kods. Kopš savas dibināšanas 2004. Gadā Vācijas Baltijas tirdzniecības kamera ir radījusi un arvien attīsti plašu kontaktu tīklu uzņēmējdarbībā, politiskajā un administratīvajā jomā. Regulāri tiek rīkots semināri un lietišķas tikšanās, nodrošinot iespēju tikties ar citiem tirdzniecības kameras biedriem, kurus interesē darījumi Igaunijā, Latvijā, Lietuvā un Vācijā, vai kuri šajos tirgos jau aktīvi strādā. 2016. gada 26. maijā jau tradicionāli tika svinēti tādi kā veiksmīgas uzņēmēja darbības svētki, jo 18. reizi tika pasniegta Vācijas tautsaimniecības balva Latvijā. Der Mensch als Quelle. Vācijas tautsaimniecības balvai katru gadu tiek izvēlēta īpaša tematika. Šogad balvas moto – veiksmes pamats darbinieks. Uzņēmumu darbinieks bija galvenais kritērijs 2016. Gada IGADEJA Latvijas priekšzīmīgu uzņēmumu izvēlē. Tika meklēti labākie piemēri, kā uzņēmumi atbalsta un motivē darbiniekus, radot patīkamu darba vidi. In Vertretung des Schirms. Mēs augsti novērtējam veiksmīgo sadarbību un optimistiski raugāmies arī nākotnē. Esmu pārliecināta, ka iesāktais ceļš ir pareizs. Vācijas Baltijas tirdzniecības kamera ir izvirzījusi mērķi novērtēt un atbalstīt veiksmīgus uzņēmumus, kuru inovācijas devušas ieguldījumu dažādās tautsaimniecības nozarēs. Ne šīs tehnoloģijas rodās pašas no sevis, ne kāda nejaušība rezultātā, ne arī kādas valsts nejaušība rezultātā ir veiksmīgas. Ne arī biznesi, nelielie startupi ir veiksmīgi abstraktā veidā. Aiz katra šī veiksmes stāsta ir cilvēki, ir darbinieki, kas to ir izdarījuši. Lūdzam šī gada Vācijas tautsaimniecības balvas Latvijā laureātu paziņot Manju Klīzes kundzi. And the winner is Semex. Milzīgs paldies ir Vācijas Baltijas tirdzniecības rūpniecības kamerai par to, ka viņi mums ļauj piedalīties, ka viņi mums izvirzīja un, protams, milzīgs prieks ir par šo pirmo vietu. Šogad pirmo reizi Vetnet projekta ietvaros tika pasniegta Vācijas Baltijas tirdzniecības kameras profesionālās izglītības balva Mēs mācāmies, ko finansiāli atbalsta Vācijas Federālā izglītības un pētniecības ministrija. Balvas patroni ir Latvijas Republikas ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens un Latvijas Republikas izglītības un
apstiprinātas ministrs Kārlis Šadurskis, jo tā ir darba vidē balstītas izglītības balva, kurā tiek novērtēti gan uzņēmumi, gan arī skolas. Mēs skatāmies uz darba tirgus un apmācības efektivitātes attīstību, un ja mēs runājam par to, ka tie bērni, kas mācās dažādu veidu programmās, ir uz to, lai viņi pabeidzot šo programmu, pēc iespējas ātrāk spētu integrēties darba tirgu, tad šis ir vienīgais efektīvākais risinājums strādāt darba vidē, gan mācīties skolā, gan tajā pašā laikā jau reālā darba vidu apgūt pirmās iemaņas profesijā, un bieži vien šajā darba vidē tiek satikt meisteri, kas pēc tam iesaka šos te bērnus nākotnē darba tirgu. Profesionālās izglītības balvu ieguva akcijas sabiedrība Hanza Matrix. Paldies, man liels pārsteigums, jo ziniet, pārējie bija tirdzniecības rūpniecības kameras biedri, ja, tā ka mēs vēl nebijām, ja, tā ka es jau to domāju, būs, nebūs. Bet klusībā cerēju. Paldies! Tā iniciatīva radās kaut kādā 2013-2012. Gadā, kad atnāca pie manas skolas direktora un saka, nu, okay, jā, mēs slikti mācām, bet nu kā tad lai māc? Un tad mēs apsēdāmies pie galda un sākam runāt, ko tad darām un ko vajag mums. Un skola beidzot sāk saprast, ko vajag darbdevējiem. Un mēs sapratām, kāpēc skola to nevar iedot. Mēs sākām ar 4-gadīgajām izglītības programmām. Patiesībā tas bija ārkārtīgi liels izaicinājums, jo tie pirmā kursa audzēkņi mācās 4 gadus. Mums jānonāk pie rezultāta. Pirmkārt, tas ir iegumums audzēkņiem, jo viņi no pirmā kursa jau redz, kāda ir viņu izvēlētā profesija. Tas ir iegumums uzņēmumam, jo uzņēmums sagatavo atbilstoši prasību, sagatavot speciālistu, un tad, kad viņš 4. Kursā nonāk uzņēmumā, viņš jau ir kvalificēts darba spēks. Darba vidē balstītās mācības ir patiesībā tieši tas, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešams, kas mums ir ārkārtīgi nepieciešams parādīt to, ka profesionālā izglītība ir nevis kaut kas novecojis, nevis kaut kas neinteresants, nevis kaut kas, kas der tiem, kas netiec uz virsotnēm, jo profesionāla izglītībā var sasniegt perfekts virsotnes. Un tas ir ļoti daudziem īstais un pareizais ceļš. Nosvinēt kārtējie Jelgavas pilsētas svētki. Šī gada moto – pa gabaliņam Jelgavu lieku. Pasākuma programma tika veidot tā, lai viens jelgavnieks ar savām pozitīvajām emocijām un dalību sajustu, ka ir daļa no savas pilsētas. Bet par krāsaino notikumu mozaīku varētu priecāties pilsētas viesi. Lai gan svētku noskaņu valdīja jau visu nedēļu svinīgās pieņemšanās, sveicot labākos skolēnus, zelta pāris un pasniedzot pilsētas augstākos apbalvojumus. Visspilgtākais notikums ir un paliek Jelgavnieku gājiens. Tajā piedalījās dažādas iestādes, uzņēmumi, organizācijas un interešu grupas, un tas bija vairāk nekā 4 km garš, liecinot, cik vienoti ir jelgavnieki un vizuāli apstiprinot šo svētku moto – pa gabaliņam Jelgavu lieku. Šogad gājiens izcēlas ar to, ka tajā piedalījās daudzi jauni dalībnieki – uzņēmumi, bankas, tirdzniecības centri, daudz skatītāju un vēl vairāk dalībnieku. Uz Jelgavu atbraukušas arī delegācijas no sadraudzības pilsētām. Mums šodien ir viesi no Grūzijas, divām pašvaldībām, gan Kutaisi pilsēta, gan reģiona cilvēki. Mums šodien ir Ukraina, no mūsu sadraudzības pilsētas, no Ivana Frankovskas, un ir mūsu tuvie, senie draugi no Lietuvas Šauļu pilsētas delegācija. Līdz ar to mēs kārtējo reizi, protams, priecājamies un vēlam viņiem veiksmi, vēlam viņiem izaugsmi. Gājiens noslēdzās Hercuga Jēkaba laukumā ar svētku atklāšanas koncertu Ceriņu laikā, bet tas bija tikai viens no daudzajiem dažādām gaumēm sarūpētajiem koncertiem. Deju centra cukurfabrika teritorijā norisinājās laikmatīgās dejas izrāde ārā. Pastasalā varēja vērot gaismu un video projekciju performances uz kokiem 3D multimediālā šovā Kādu nakti pilsētā ienāca mežs. Šodien varu apsveikt pilsētu, šodien es varu apsveikt pilsētas iedzīvotājus un izteikt milzīgu gandarījumu par viņu attieksmi, pret viņu piedalīšanos, par viņu līdzdalību pilsētas izaugsmes veidošanā. Jelgavas svētkus svin visu gadu, tādēļ visi tiek mīļi aicināti uz 10. Starptautisko smilšu skulptūru festivālu, kas norisināsies no 11. Līdz 12. Jūnijam Jelgavā Pasta salā.
Garajā izglītības iestāžu gājienu sadaļā pozitīva emocija pilni devās arī Jelgavas amatu vidusskolas audzēkņi un pedagogi, jo viņiem ir ar ko lepoties, ir labi sasniegumi, ir starptautiski projekti un pats svarīgākais notikums – Vācijas Baltijas tirdzniecības kamera izvērtējusi duālās izglītības iegūmus un 26. Maijā spīķeru koncertzālē Rīgā viņi tika godināti starp 5 labākajiem par darba vidē balstītu mācību ieviešanu Latvijā. Ciešā sadarbībā ar Diniks Latvijā ir radīta sistēma, kas atbilst konkrētām tirgus prasībām, iesaistot audzēkņus darba procesā un uzņēmuma komandā. Mūsu Jelgavas amatu vidusskolā un Sija Diniks, kurš ir mūsu sadarbības partners, ir vienreizēji darbinieki. Un es teiktu, ka paldies abiem kolektīviem, jo tikai tādā veidā mēs esam iegūjuši šo godalgoto piecinieku. Visi interesanti tiek aicināti sīkāk uzināt par mācību programām skolas mājaslapā. Lai nodrošinātu pilsētas iedzīvotājiem iespēju piedalīties Jelgavas pilsētas svētku pasākumos, pasažieri visos Jelgavas pilsētas nozīmes maršrutos sabiedrisko transportu varēja izmantot bez maksas. Tas noteikti padarīja gan braucējus, gan arī šoferīšus vēl smaidīgākus. Jelgavas autobusu parks ir uzņēmums, kas iezīmē modernus vaibstus pilsētas ielās. Pilsēta var lepoties ar modernāko autoparku Latvijā. Saposti svētkiem autobusa vieni no pirmajiem jau atgādināja par svētku tuvošanos. Cenšamies uz pilsētas autobus vienmēr uzlīmēt kādus pilsētas skatus, kas iedzīvotājiem patīk un arī pilsētas viesiem. Un šis autobuss vienmēr brauc visu cauru gadu līdz nākošajiem pilsētas svētkiem. Ambasadoru tipa zemās grīdas autobusi ir ērti jelgavniekiem un viesiem. Īpaši pielāgoti pasažieriem ar kustību traucējumiem un māmiņām ar bērnu ratiņiem. Veiksmīgi ir ieviesta Jelgavas pilsētas skolēnu un iedzīvotāja daudzfunkcionāla personalizēta bezkontaktu bankas karte. Bet nu jau spērts vēl viens solis uz priekšu. Autobusā, līdzīgi kā par pirkuma veikalā vai jebkuru citu pakalpojumu, ir iespējams norēķināties ar jebkuras bankas izsniegtu Visa vai Mastercard norēķinu karti. Jāuzsver, ka bezskaidras naudas norēķini būtiski atvieglo autobusu šoferu darbu, jo viņiem nav jāiekasē skaidra nauda, jāizdod atlikums, līdz ar to arī mazākas iespējas kļūdīties. Šāda sistēma arī samazina inkasācijas izdevumus un uzņēmuma finanšu plūsmu kļūst caurskatāmāka. Jelgavas autobusu parka uzkrāto pieredzi labprāt izmanto vairākās Latvijas pilsētās. Bet svarīgākais ir darba kolektīvs ar klientu apkalpošanas kvalitāti ar tradīcijām. Jau kuro gadu, 3. vai 4. gadu, mēs jau arī sveicam labākos autobusu vadītājus, izvērtējot viņu darba rādītājus katru mēnesi un gada kopsavilkumā. Pateicamies labākajiem autobusu vadītājiem par paveikto darbu. Jelgavas autobusu parks – tas ir kolektīvs, kas māka gan strādāt, gan arī atpūsties. Jelgava kļūst aizvien skaistāka. Atzimst ielas un nami un ir apstiprinājusies atziņa, ka tikai kopā var paveikt labāk. Ja ir profesionāls pārvaldnieks un zinošs par visu informētu dzīvokļu īpašnieks, veidojas uzticība, kas ir pamats apsaimniekošanā. Arī pilsētas gājienā Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde devās kopā ar saviem lielākajiem palīgiem dzīvojamo māju kontaktpersonām. Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde regulāri rīko dzīvokļu īpašnieku sapulces, seminārus, rūpīgi ir izstrādāta elektroniskā informācijas sistēma. Jau tradicionāli ir iedzīvotāji saņemti izdevumi Darīsim kopā, kurā dzīvokļu īpašniekiem ir iespējams uzzināt aktualitātes mājas pārvaldīšanas jomā, liela uzmanība pievērsta ēku energoefektivitātes paaugstināšanai, tāpēc nav pārsteigums, ka pie viņiem pieredzes apmaiņā brauc gan tuvi, gan tāli viesi. Jelgavas nekustamā īpašuma pārvalde arī turpmāk saredz attīstību tikai kopā darot. Svētku sajūtās novēlam pavadīt arī šīs brīvdienas. Līdz nākamajai nedēļai, lai jums sveicas!